Sveiciens visiem Metalcast cilvē. Te atkal Silvestris un Renārs. Čau. Un šodien mums īstenībā tāds diezgan unikāls un nebijis gadījums sanāk tāda diezgan īpaša sērija, jo pirmo reizi podcasta vēsturē mums sanāks tāds divu raidījumu krustojums. Šodien pie mums ciemos ir Mārtiņš, ne tikai no grupas Nova Koma, bet arī no podcasta Viss ir slikti ar Mārtiņu un Jāni. Laipni lūgts. Čau. Nu, klausies, Mārtiņ, nu kāpēc viss ir slikti un nekas nav labi? Tas bija kārtējies, tas case, kad gribēju rakstīt podcastu un tu vajadzēja domāt nosaukumu un tā, protams, bija sarežģītākā lieta jau visā. Un paķērām pirmo, kas toreiz bija. Protams, tagad ir kaut kāds brands, kas tirgo kaut ko, kaut kādu apģērbu audumu maisiņus, kas ir viss ir slikti.lv, ar kuriem, protams, mums nav nekādas saistības, un, protams, ka tā frāze arī nav nekas diži unikāls Latvijā. Bet, nu, tā ir kaut kāda lieta, kas palika, un tā kā mēs neesam nekad gājuši uz lieliem klausītāju skaitiem vai kaut kādu komerciju, tad, nu, mums arī tas baigi nesatrauc. Es domāju, ja mēs kādreiz kaut ko nopietnāku darītu, tad varbūt tas nosaukums būtu kaut kas cits. Bet tā nekāds dziļāks domas apakšā nav. Tajā dienā šķita, ka viss ir slikti, un tā arī palikām. Klau, bet kā tur īsti ir sanāk? Jums jau, nu, bez maz vai gandrīz gads sanāk pauze kopš tā pēdējā ieraksta, kas bija pagājušā gada decembra beigās. Kas tur īsti jums tur ir tā sanācis? Kāpēc tā? Tas kaut kā apstākļi visi sakritās. No vienas puses mums bija viena sērija, ko mēs ierakstījām attālināti. Tā bija otrā reize, ka mēs attālināt kaut ko rakstījām, un mums ar audio setupu visu aizgāja pilnīgi šķībi. Un mēs tikai pēc tam sapratām, ka tajā galā, ko es ierakstīju pie sevis, man nāca no Jāņa telefona baigā viņa balss. Un to īsti nevarēja nekā ērti salabot, un tam mums drusku nokārās rokas, un mēs sapratām, ka laikam gaidīsim, kad legāli atkal varēs tikties. Bet tad, kad tas notika, tad savukārt mums bija tāda sajūta, ka visi mūsu projekti ir Jāna Divitā, ir kļuvuši par satura radīšanas kaut kādu instrumentu. Attiecīgi, visu, ko mēs spēlējām, mums uzreiz bija spiediens to likt iekšā grupā, vai tur ierakstīt, vai kas tāds, un tad pat, kad mēs gribam vienkārši parunāties, tad mums arī ir spiediens, ka mums ir jātais kaut kādas bildītas, mums ir jāsliek mikrofoni, un tad mēs sapratām, ka mēs laikam esam nedaudz noguruši, bet nu, tagad mēs lēnām sākam saņemties, un tad domājam, kā atgriezties tajā rutīnā un varbūt izdomāt kaut kādu nedaudz citādāku formātu, bez mājas darbiem. Kaut kā tā, tas viss, nu, sakrīt, tas nebija tā, ka mēs izlēmām un izziņojām, ka mums tagad būs gada atvaļinājums, bet, jā. Līdz gada beigām būsiet atpakaļ vai tomēr ilgāk tas viss vēl būs domā? Pastīsies, ko mums valdība izdomās un kāda mums būs situācija pēc šitā lockdowna, un tad, nu, te redzēs, ja drīkstēs ciemoties bez tāda īpaša liela iemesla un nebūs jābūt mājās līdz 8, tad varbūt par šogad, jā, atgriezīsimies. Parunāsim par šī gada notikumiem, kas mums pašiem gan bija daudz, un pasaulē arī tomēr jauna mūzika top, tā ka, nu, par ko runāt noteikti būs. Un tu minēji arī tos lielos klausītāju puļus. Kā vispār tu izskaidrot arī, kad pašam ir tāda pieredze šajā te lietā, kāpēc tas podcasta formāts kā tāds Latvijā īsti nav aizgājis par spīti tai lielajai popularitātei citur pasaulē. Kāpēc pie mums cilvēkiem nav varbūt tās izpratnes par šāda tipa formātu tik ļoti kā citur? Es domāju, ka tas pēdējos gados ir tomēr ļoti pieaudzis arī tāpat Latvijā. Man liekas, ka patiesībā, ka pasaulē vairāk tas sāk ātrāk šajā brīdī iziet no modas, kamēr, nu, ne tā, ka pieaugoši, bet man liekas, ka visi ir nedaudz nomierinājušies ar podcastiem, kamēr Latvijā savukārt cilvēki sāk saprast, kā tas viss strādā. Piemēram, man ļoti patīk tas, ka, nu, faktiski, man liekas, visas radiostacijas tagad visus raidījumu ieraksts liek kā podcastu iekšā Spotify'ā. Varbūt arī kaut kur citur, nu, es pats kā Spotify'ā klausos lielāko daļu. Tas ir viena lieta, kas uzreiz, nu,
faktiski no radio žanra pārceļas podcasta žanru, tad ir tādi, kas es teiktu, ka jau gadiem rulē ar, nu, es nezinu tiešām, cik tur tie cipari ir, bet, nu, tūkstošos klausītāji noteikti ir, un cilvēki ar dažiem no tiem podcastiem ar šķiet, ka pat pelna. Bet man liekas, ka ļoti grūti, cik esmu nopratis, piemēram, no podcasta karsts veidotājiem, protams, Rest in Peace, viņi nesam beidza savu darbību aktīvo, bet nu, viņi stāstīja, jā, ka viņi ir kā taisīja šim laikam unikāla lieta, viņi taisīja ļoti detalizētus hip-hopa pārskatus, viņi intervēja visus lielos un mazos vecos un jaunos reperus un tā tālāk, un tas bija tiešām kvalitatīvs saturs, un viņi visu laiku eksperimentēja ar kaut kādiem tur spin-offiem un tā tālāk, un video formātiem, un nu, tur tiešām visi lielākie Latvijas reperi tiešām nu, parādījās, un visiem patika un tā tālāk, bet viņi teica, ka atrast sponsors, kaut kādas sadarbības, nu, nenormāli grūti, un pašam visu laiku jāiet jāhaslo, un nekas pats no sevis tā nenotika. Un man liekas, ka tā varētu būt viena no lielajām problēmām, ka cilvēkiem vienkārši nav īsti iespēja, līdzīgi kā ar mūziku Latvijā, nu, nav tik daudz tomēr tu iespēju nopelnīt, jo ir mazāk cilvēku. Un tā kā sakasīts ar tādiem formātiem, tur tik daudz klausītājs, lai tas varētu būt pamatdarbs tāds ar kvalitatīvu saturu. Nu, pa lielām tā ir lieta, ko šajā brīdī vairāk tiešām radio var atļauties nekā kaut kādi privāti Jack un meitenes savās guļamistabās. Šeit jau arī, ka liels faktors ir nu, valoda. Tomēr latviski klausās krietni mazāk cilvēku nekā, piemēram, angliski. Angliski visā pasaulē var klausīties. Jā, tieši tā. Jā, nu tas arī diezgan labs arguments tam visam ir. Bet kā tev, Mārtiņ, vispār pašam, nu, esam ievilkuši tevi šoreiz tādā smagākā galā, cik es esmu jūs paklausies, es zinu, ka varbūt jūs nesat tādi paši lielākie metāla fani un ikdienā tā baigi neklausoties, nu, reizēm esat pieminējuši tā tīri kaut kādā, nu, piemēram, par kaut kādām miksa lietām runājot tīri, tā salīdzinot ar citām lietām, metāls ir ieminēts pie jums, bet kā tev pašam tev sanāca, kādreiz iziet cauri tai fāzē vai tas tev tā garām aizgāja? Jā, man bija fāze, tā bija, es teiktu, ka mana vispār pirmā mūzikas fāze kā tāda, tas bija, es teiktu, sākās ap 12-13 gadiem, visa man izpratne par mūziku tajā laikā bija, nu, ārpus tur, nezinu, mūzikas skolas vai ne, man izpratne par mūziku bija koris, kur es dziedāju, tā, kas zināja tāda veida dziesmas, un tad pārējais es biju tas, kas manai māsai bija uz datora novilkts, un nu, no DC++ un tā tālāk, vai ne, un tad tur bija tur kaut kādas Static X dziesmas, kaut kāds tur Metallica albums varbūt, un Slipknot un Korn, nu, kaut kādas tādas lietas, un nu, es klausījos visu, kas viņai bija, man nekā sava nebija, Viņai savukārt arī bija tā fāze, kas sākās nedaudz agrāk, bet nu, tā viņa tur tusē ar draugiem, kas attiecīgi nu, tādi klasiskie metālisti ar ķēdēm vai ne, un kērzām un gari melni mati un viņš ir tas stavs. Man tā kā vizuāli varbūt tas tik ļoti neaizgāja. Labi, man bija kērzes un es vienu brīdi pat ķēdi nesāju. Protams, tas man padarīja ļoti populāru 49. Vidusskolā, bet nu, jā, nu es kaut ko tādu klausījos, es teiktu, ka man tas ilga līdz kādiem, varbūt 15 gadiem, tas nebija baigi ilgi, jo tajā vienā brīdī es sāku pārēt, nu, kad es pats sāku klausīties savu mūziku, tad jau es aizgāju uz roku diezgan ātri, un kad es sāku spēlēt ģitāru, man arī nebija tā, ka, nu, 16 gados sāku, un man liekas, ka es metāla dziesmas īpaši neesmu mācījies nekad. Nu, protams, ja neskaitaši tos te Nothing Else Matters riffs vai ko tādu. Bet jā, nu, tā ka lielākā daļa mana zināšana par metāla mūziku pa lielam ir no vidējiem tīņu gadiem. Nu jā, tad tagad, kad tas viss aiz muguras jau sanāk ir bijis diezgan labu laiku atpakaļ, tagad varbūt tā drusku, nu negluži kā pilnīgs cilvēks no malas, bet nu tā daļai, kā tu vispār redzi šo te metāla scēnu, vai ir tā, kā daži saka, ka
ka te viss stagnē un ar laiku vienkārši paliek viss vienādi un neinteresanti, vai kāds ir tos viedoklis šajā jautājumā? Nu, ņemot vērā to, ka man pašam, nu, es pats pārstāju klausīties tāpēc metāla grupas, pārsvarā, nu, tas viens no lielajiem iemesliem bija tas, ka salīdzinot ar citu ģitāru mūziku, sauksim to tā, man pašām metāls sāk izklausīt, man bija sajūta, ka jau tajā laikā, ka man tas viss žanrs sāk izklausīt, visi metāli žanrs sāk izklausīties vienādi, un man kaut kā tas nebija saprotams tajā laikā, un kad es sāku klausīties, nezinu, tur vairāk Muse, Green Day, Radiohead, tāda veida mūziku, man bija sajūta, oh, te ir baigi daudz interesanta lieta, un es tās interesantās lietas īsti pats neatradu metālā. Nu, protams, ar gadiem sik pa laikam kaut kādu jaunu tur metāla grupu dzirdu, es skatos arī, klausos, ko mani draugi dara, un tad varbūt kāds noteikti teiks, ka tas taču nav īsts metāls, bet tāpat Jogre un Velns viņu zinu, kur dalībniekus pazīstu. Nu, tās ir savā starpā, protams, manuprāt, ļoti atšķirīgas grupas, un paklausoties albumus uz šo raidījumu rakstīšanu, jā, tur arī ir lietas, kas ir citādākas, un, nu jā, es neliktu noteikti kaut kādu tur Slipknot un Korn vienā maisā, bet kā par kaut kādu stagnēšanu, es nezinu, man ir grūti pateikt, nu, piemēram, ja mēs, nu, es... Man liekas, ka tagad ir citādāk nekā pirms, nezinu, 15 gadiem, vai pēdējais 15 gados kaut kas ir diži mainījies, es nemācēšu pateikt. Mm-hmm. Un starp citu, tu pieminēji grupu Ogre, jeb Ohre, un laikam man sanāk, man liekas, ka mēs kaut kādā netiešā veidā tad ar jums jau esam iepriekš bijusi saistīti, jo, ja es nekļūdos, tad mūsu raidījuma to sākuma dziesmu viņi pie jums rakstīja, ne? Tas tā varētu būt, jā, es kaut ko tādu atceros. Es nebiju pats uz vietas, man liekas, bet Jānis tur pie pulces sēž, jā. Jā, tā kā šāda cokrē, nu viņi noteikti ir metāls, es nezinu, ja kāds saka, ka tas nav metāls, tad tas cilvēks neko nerūbī tur pavisam. Mēs arēsim pastrīdēties alternatīvā vai komentāros, viņi paši vēl brīžam saka, ka viņi nav. Jā, jā. Nu labi, es nezinu, uz ko viņi tur iet tagad, bet nu... Pirmais albums, nu tas ir bez variantiem, otrajā tur, protams, progresīvākas lietas parādās, bet nu labi, tas tā, tad, jā, nu, par tiem albumiem tu arī minēji, es biju mazliet atsūtījis tādu sarakstiņu, lai varētu drusku paklausīties kaut ko, lai šajā sērijā parunātu, un šis te vispār bija tik spēcīgs un ar visādiem nosaukumiem piebāsts mēnesis, nu noteikti septembris, oktobris, nu, tur tiešām pēdu pēdā gāja un vienkārši tādi nosaukumi nāca ārā, ka visu paspēt noklausīties tiešām nebija iespējams, un reāli nezinu pat ar ko sākt, varbūt tad mēs varētu pieķerties pie kaut kā, ko Mārtiņam sanāca paklausīties, un tad mēs jau iesim un skatīsimies no turienes. Kāds bija viens no nosaukumiem, ko tev tomēr sanāca pamocīties, drusku paklausīties? Nē, nu, mēs varētu sākt ar vienu, kur patiesībā... Man nav baigi daudz lietu, ko pateikt par to, jo viens no tādiem albumiem, kas mitklausies diezgan vienveidīgi, bet tas bija vienīgais, ko es atpazinu no tā saraksta, un tas ir, nav viens no diviem, bet tas ir Bullet for My Valentine ar savu self-titled albumu. Jā. Nu, man, teiksim, salīdzinot ar viņa pēdējiem albumiem, šī likās tāda kā neliela atgriešanās uz to relatīvi smago galu, kas ir, nu, viņa diskogrāfijā. Un, nu, cik es saprotu, arī paskatoties, ko citi saka, nu, ka tas tā pa lielam arī ir iznācis, ka šis albums viņam tāds, nu, atkal uz to smago iet, un vairs nav tik tāds roķīgs, ja tā varētu teikt, un, nu, bet kopumā tas albums izklausās tāds, nu, ļoti standarta metalcore-rīgs, ja tā varētu teikt. Bet kopumā, nu, ja tā grupa ir nostaļģiska, nu, man, piemēram, viņi ir, tad man patika. Es neko slikti īpaši nevaru pateikt. Bet nebija tā, ka man nenormāli pārsteigta kaut kas, ka tur kaut ko, nu, nedzirdētos no viņiem dzirdēt.
Jā, vispār man tas drusku pačakarēja prātu, jo it kā runājām, ka tas skaitās kā oktobra albums, bet viņš laikam it kā oktobri neiznāca, ne? Tikai singli kaut kādi bija. Vismaz nes... Vismaz sākumā bija minēts, ka 22. Oktobrī nāk. Es kaut kādos pēdējos mēnešu datumos it kā skatījos Spotify un albums kā tāds vēl nebija ielikts, bet tā kā es viņu pilnā garumā nesu dzirdējis tikai tos singlus, kas bija iznākuši, un jā, nu tiešām bija tā kā tu teici, tas jau izklausījās drusku pēc kaut kāda mēģinājuma atgriezties vecajā skaņā, tā diezgan negaidīti, jo es sākumā baigi ieheitoju to viņu pēdējo albumu Gravity, bet tad tā mazliet pārvilka uz savu pusi un Man liekas, tas nebija viņa pēdējais, ka tas jau ir pirmspēdējais, un viņa izdeva vēl vienu, kurš bija tāds. Nē, nevar būt tā. Tūlīt pārbaudīsim. 100% Gravity bija pēdējais. Tā kā viņi tūrē bija pats vienāk tā Latvijā. Kopš tā laika nebija tā nekas izdots. Šis ir jaunākais, un tas bija Gravity iepriekš pēdējais vienāk. Tūlīt. Jā, taisnība. Man vienkārši ar Venom. Jūka, laikam, tas ir tāds samērā līdzīgs. Nu jā, sapratu. Nu, Mārtiņ, tev šie grupā bija tajā playlistē to 13-14 gadu vecumā? Nē, bet es viņu biju dzirdējis caur... man šķiet, ka Need for Speed. Jā. Un es teikšu godīgi, es negribu nevienam grupas cienītājiem sabojāt prieku, bet es nevarēju beigt, nu, ja kādums var sabojāt garstāvu, kas tā pasaka, protams, kā neeksperts, bet es viss, par ko es varēju domāt, bija Need for Speed. Es tagad domāju, jā, šitas izklausās, bet es varētu pabraukāt, es tagad ar kaut kādu bembi uz 250 km stundā. Un tad vienīgais cits, kas man ienāca prātā, viena brīda bija, drusku atsit Linkin Park, un tad es domāju, tas arī laikam tā baigi nepieklājīgi, jo nu, es cik es noprotu, ķipa nometāls laikam neskaitās kā prestižākais no metāla žanriem, vai ne, bet jā, nu, man ir grūti pateikt, vai nu, tas izklausās tieši tā, kā es to atceros no 2000. Gada kaut kad sākuma, 7. 5. Klases, un Jā, nu, es saku, man nebija īsti daudz, kur pieķerties, izklausījos tieši pēc tādas braucamās playlistas. Nu, bet ja viņi gribēja panākt to, ka viņi skan aptuveni tā, kā skanēja, tad tas viņiem ir laikam izdevies. Pilnīgi noteikti, jā. Jā. Viņiem arī albums sākās, tur tā intro daļa bija, kur viņi atskaņoja viņu tos smagos hītus, kas ir, nu, tā chronoloģiski gājuši pa viņu albumiem tur. Jā. Un tad sāka tur savu metalcore playlist. Nu, vēl kas, Mārtiņ, ir kāds nosaukums vēlreiz? Vēl, ko sanāca paklausīties? Jā. Šitas te. Enslaved caravans to the outer world. Tur man... šis man, jā, šita jau daudz interesantāk, nu, tādā ziņā, ka kaut kas salīdzinoši jauns. Kopumā man patika. Es nezinu, vai es tur varbūt kaut ko tur liktu ikdienas playlistē no tā, bet te savukārt, ja mēs par soundtrackiem domājam, nu es diezgan daudz kaut kādo soundtracku, nu domāju, kas varētu, kādai dzīves situācijai varētu piestāvēt šī mūzika, piemēram, vai ne, un te es domāju, te tikko iznāca Witcher otrās sezonas, vai otrās laikam sezonas trailers, un viņi bija ielikuši kaut kādu tur hip-hopa gabalu, kaut kādu, nu, ķipa tur smago, bet ar kaut kādiem hip-hop elementiem, un es atceros, kā drusku pabrīnījos, es zinu, ka Jānis bija ļoti neapmierināts, kāpēc Witcher bija ielikt kaut kāda smagā hip-hopa dziesma, un tu mēs vēl pasmējāmies, ka tur tajā dziesmā ir kaut kāds vārds motherfucker vienā brīdī, bet viņš tiek pateiks tik ilgi, ka tiek ļoti ilgi izcenzēt, vienkārši pārtrūks vokāli, vienkārši stulbi izklausās. Un jā, es klausījos šo grupu un iedomājos, ka šitā grupa gan varētu kā piestāvēt Witcher soundtrackam. Jā, un tas pa lielām ir galvenais. Nu, es patiek, ka tā vokāla bija drusku citādāk nekā... Man te, nu, vokāli patika nedaudz labāk par to Ballad for my Valentine. Es nezinu, vai tas ir
tā ir kaut kāda žanruma specifiska tehnika vai vienkārši tā, tā Jacka Timbers tāds, bet tas man izklausījās tā patīkamāk manām ausīm personīgi. Nu, es labi noteikti pēdējās relīzēs nav grupa, kas pieturās kaut kādām žanra robežām vai vienalga sauksim, kā to gribam, bet jā, viņi krietni vairāk eksperimentē ar katru relīzi, manuprāt, un šeit viss kaut kas bija gan definitāla pazīmes, gan tur kaut kāds, es pat nezinu, kā var no, definēt kaut kādas daļas, kur dzied, nu, pie kaut kāda žanra, bet nu jā, kurā gadījumā viņi tur daudz ko dara, un tā, teiksim, mierīgam braucienam man šis ir ļoti tāds foršs klausījums, vismaz vienreiz var noklausīties noteikti, bet nu tieši tas nu tas nav. Tur tāds baigais mikslis, tas viņu prog sajaukums ar kaut kādiem black metal elementiem, tā baigi interesanti, bet kaut kas bija minējis arī, ka tās tādas, nu, kaut kādas pēdējās atbiras, kas palikušas no tā viņu pēdējā albuma, un mazliet bija tāda sajūta varbūt, es nezinu, man ar drusku liekas, ka mini albumos viņiem tik labi neiet, kā tajos pilna garuma albumos, nu, bet tas tā, kā jau tu teici, vienreiz taču nevar paklausīties, jo nu, tā grupa ir baigi labā. Tā, nu, labi, vēl viens, ja mēs sākam ar to Bullet for My Valentine, tad ir vēl tāda paša mēroga grupa Trivium, kas arī vispār diezgan negaidīti to albumu nometa zemē. Nu, labi, tie singli jau pirms tam bija, bet es kaut kā viņus neuztveru, kā teiksim, kaut ko jaunu no sagaidošu albumu. Man likās, ka tās vienkārši tādas dziesmas pašas pa sevi. Un tad, kad viņi nometa to albumu In the Court of the Dragon, nu, tas bija baigais pārsteigums. Tu jau biji zinājis par to albumu pirms tam? Tu man jau to? Nu, visticamāk, jā. Nu, man arī kaut kā līdzīgi bija, kad galīgi neievēroju, ka viņi izdeva albumu. Tas tiešām bija tā, pēkšņi tā kaut kā paklūsoju, viņš varētu teikt iznācis, jo pierast, ka viņam pēdējā laikā nāk visādi singli un liekas, nu, tad gan jau, ka nav albums. Un kad tā pagam, man liekas, ka varbūt es dzirdēju, ka kaut kas jo pagājušo gadu viņiem jau bija tas albums. Baigi tā ātri liekas, ka tik nesen viņi izdeva un šis bija tā pēkšņi. Un tā kaut kā likās, varbūt es kaut ko dzirdēju, ka kaut kas viņiem būs tā pastos kaut kādos avotos un tiešām šomens viņi izdeda albumu. Un tad noklausījos dažas reizes un nu, arī man šeit, kā tu minēji, kā Bullet for My Valentine, viņam arī tā kā varētu teikt atgriešanās uz salīdzinoši smago galvu viņa diskografijā. Un jā, šitas albums man diezgan labi parāva. Viņš arī, nu, viņi saklabā to savu to dziedāšanu un tādu, teiksim, nu, normāliem cilvēkam pieejamo mūziku tur arī var teikt, ka iepin, bet šoreiz tomēr viņi jau paliek atkal smagāki, nav tā kā pēdējos, ka viņi tādi, nu, roķīgi un visiem pieejami. Šo dzirdēji, Mārtiņ, vai nē? Jā, šitas laikam ir pēdējais, ko es klausījos. Man patika. Un atkal es riskēju varbūt kādu aizvainot, salīdzinot ar numetālu grupu, bet ja es nezinātu, ka tas nav, tad es būtu 100% pārliecināts, ka tas ir Slipknot. Nu, visos melomaniakos es būtu tā kā, jā, tad tā balstās ģitāras, tas feels izklausījās reāli pēc Slipknot. Un es to nedomāju, es personīgi to nedomāju sliktā nozīmē, jo nu, Slipknot bija viena no tām, kas man patika, un cik laikam atkal paklausos kaut ko no tiem nostaļģiskajiem gabaliem, vai ne, un es pēc nosaukuma gan biju gaidījis, ka būs vairāk tāds viduslaiku feels, nu atkal kaut kāda tur, nezinu, tur fantāzija vai tur kaut kāda tur kara drāma ar zobeniem un pilīm un varbūt pūķiem un tā tālāk. Un es sākumā biju tāds drusku vīlēs, biju domājis, oh, nu šitas varētu būt kaut kas tāds. Bet man ļoti patika dziesma Shadow of the Abattoir, es nezinu, kā tu izzinātu, bet tā man savukārt ļoti patika, un tas apmēram bija tas, ko es sagaidīju, jo tur bija tā, nu, tā bija tāda balāda, 6 minūšu, un to es patiesībā, tā arī bija dziesma, kas no visu tā, ko es klausījos, man
visvairāk patika, un man liekas vienīgā, ko es ieliku kaut kādā playlistē uz palikšanu. Tā ka jā, kopumā ļoti labs iespējas. Vispār tas Slipknot salīdzinājums nav nemaz tik greizs, es par to kaut kā biju aizmirsis, bet kad tu pateici, atkal ienāca prātā, viņam tiešām tā dziedošā balss ļoti līdzīga tam Corey'm Tayloram agrāk, tajos manos citos albumos kaut kā es neatminos, ka viņam būtu tāda tehnika bijusi, bet es nezinu tagad tiešām, vai viņš tur ir speciāli to trenējies, lai atdarinātu vai ne, bet vietām ļoti, ļoti līdzīgi pat tiešām izklausās varbūt, ka bez mazai viesu vokālis tur ir kaut kāds parādījies. Nu, protams, ka nav, bet jā, tas nav nemaz greizs salīdzinājums diezgan vietā, bet jā, dziesmas, viņas reizēm tādas formulējas, kas drusku liekas, visur ir tādi masīvie piedziedājumi mēģināti. Dažreiz viņi strādā baigi labi, un dažreiz viņi ne tik ļoti labi strādā. Tā titula dziesma riktīgi stilīgā, tad vēl bija kaut kāda, kurā bija vārds Fire nosaukuma, tā bija riktīgi laba otrais singles laikam. Bet vispār, jā, nu tā grupa kļūst lielāka un lielāka, un nu, tur arī visu cieņu. Tas albums, kā jau teicām, bija diezgan negaidīts. Tā kā, jā, nu karantīna, protams, dara savu gaņu, ka tāpēc tā. Bet, nu, kopumā. Starp citu, Renārs varbūt, ka zinās, tu zini, kādi tam vokālistam Hīfijam ir nākotnes plāni? Neesmu dzirdējis, es tikai zinu, ka viņš regulāri streamo. Tur ir ar to Jared Dines, tur bišķi padarbojies vēl, un Trivium visu laiku darbojās. Nu, man tagad laikam tāds top gaidītākais albums, es nezinu, kad tas būs, varbūt nākamgad kaut kad, nu īsti vēl tāda datuma nav, bet viņš šito tādu japānisko black metal grupu taisa, nu tādu projektu kopā ar... Iespējams ar to Isan no Emperor, iespējams es kaut ko jaucu, bet ar kaut kādu baigo black metal nazi viņš taisa tur tādu riktīgu albumu, tā kā tādās japāņu tematikās, tā kā, nu tas būs super stilīgi. Tas būtu interesanti, jā. Bet par to Trivium višķi vēl ieminoties, nu, viņi jau it kā arī mērķē, kad nu, viņi spēja piesaistīt vairāk ausis metālam, un tāpēc viņiem tur tā, nu, iepin netik smagas lietas arī, un es domāju, ka tas ir viņiem tīri veiksmīgi iznācis, un tā tevis minētā popularitāte, nu, runā pat par sevi. Jā, viņi ir tā saucamā gateway grupa, un nekas nav vainas tādām grupām, tādas ir vajadzīgas, un tur sūdzību nav, bet tā kā mēs te runājam par tādām ieejas līmeņa grupām, ir laiks laikt ar galvu dziļajā galā, jo ir pāris nosaukumi, nu, kas arī žēl, ka Mārtiņiem nesanāca noklausīties, bet, tad viens no nosaukumiem arī ļoti liels tādā industriālais metāls, laikam tas skaitās, kaut arī, nu, tur arī viss, kas tiek pieslēgs klāt. Protams, ministri žanra veterāni izdeva savu, kuru tur jau albumu, nezinu pēc skaita, bet nosaukums Moral Hygiene, nu, kā šis patika? Es salīdzinu šo repriekšēju, šis man krietni vairāk gāja pie sirds. Es zināju, kad tā teikt. Nu, tur viņi saglabā to industriālo smagumu un pār, nu, teiksim, neizceļās tik ļoti kaut kāda viņa politiskā ideoloģija vai tam līdzīgi. Nu, šāds tirfors industriālais, man nebija nekāda problēma ar viņu. Es vispār teiktu tā, ka tā albuma pirmā puse, tur kaut kādas 5-6 pirmās dziesmas, nu, bija tik super spēcīgas, es viņu liktu reāli pretī jebkuram bez maz vai citam albumam. Viņu diskografijā tur bija viena dziesma, rīktīgi stilīga, kurai tā piedziedāmā ar akustisko ģitāru, tāds baigi spēcīgais moments bija, neatceros nosaukumu, pēc tam paskatīšos, bet nu super laba, un tad viens covers tur, man liekas, ceturtā dziesma vai kaut kā tā, arī, kur viņi pataisīja to par savu, un nu vispār, nu politikas, protams, ka tur netrūkst tajā visā pasākumā, bet... Protams. Bet, nu, rīktīgi forši ir pieķerties pie katras dziesmas kaut kur bez mazvai, un, kā jau teicu, tā pirmās puses super, super vienkārši nav komentāru ļoti forši. Viņi to pirmo singlu izdevē jau baigi sen īstenībā kaut kad pagājušā gada rudenī laikam tā pirmā dziesma albuma, un tad, jā, bija diezgan interesanti, ka tik ilgi gaidīja. Bet tas tā, es vispār nezinu, kāpēc es pieminēju ministriju, pēc tam, kad pieminēju par lekšanu dziļā galā, tas varbūt arī nav varbūt tik dziļš un smags gals, bet es zinu, ka tev arī ir viens vai divi nosaukumi, kas mums vēl sakritīs, un tad jau katrs pats par sevi.
nu, tie ir pilns ar visādiem. Nu, ja mēs gribam tajā smagajā galā iet, man čeka noteikti jāpiemina Hate, poļu black metal grupa ar savu jau sazinkuru albumu Rugija. Nu, tas, ja man viņus vajadzētu raksturot, tas būtu kā Behemots un Vaders saplūdis kopā. Nu, vairāk tā kā Vaders, tikai uz black metalā, nevis death metalā. Mm. Vokāls diezgan līdzīgs un, jā, augsta pilotāža man ļoti patika tas albums. Nav ko daudz tur piebilst. Jā, nu tajā visā mēneša miksam es viņu neesmu paspējis noklausīties. Tā kā, bet, tā ministri dziesma ir Believe Me. Tā ir ar akustisko ģitāru piedziedāmā, iesaku visiem paklausīties. Mm-hmm. Bet jā, hate ir laba grupa, bet saku, tik daudz to nosaukumu bija, ka visam bija grūti pieķerties. Un tad es pieminēšu varbūt tad to, kas, ko es pat jums nesūtu, jo es īsti negribēju mocīt ar tādām lietām, bet ir tāda grupa Antichrist Siege Machine, un viņi izdeva savu albumu Purifying Blade. Es tikai pateikšu vienkārši tā, tas ir, nu, tās būs agresīvākās bungas, ko jūs esat dzirdējuši savā dzīvē. Tur pavisam noteikti, tur čalis pa viņām tik stipri bliež, ka reizēm tiešām liekas, ka viņš vienkārši mēģina saplēst tās bungas. Tāpēc, jā, nu, tas tāds Black Death, tādas agresīvas mūzikas faniem. Es domāju, tas ir tāds albums, kas izlauzīsies arī ārpus žanra cienītājiem un par to mēs vēl dzirdēsim cilvēkus runājot. Bet kā jau teicu, es jums negribēju baigi likt mocīties, tāpēc to pat nesūtīju. Jā. Un, nu, tad vēl no tādiem lielajiem Kredulu Filf ir vārds pieminēt. Viņiem albums arī jau sazinkurais Existence is Futile. Nu, šī grupa ir interesanta ar to, kad viņu mākslas darbus, nu, cik mākslas darbus, nu, vāciņus un arī pie video piestrādā latvietis vārdā Artūrs Bērziņš. Ir tāds mums vietējais mākslinieks. Un jā, pēdējos trīs albumus, man liekas, viņš tos vāciņus ir taisījis. Jā, man nav ko pārmest daudziem patīk heitot to Cradle of Filth. Viņš varbūt nav tik ļoti black metals un tur vairāk tā kā šausuma filmu, bet arī spēcīga relīze nav sliktāka par iepriekšējām, ja es tā varētu teikt. Pievienojos heiteriem. Kāpēc? Es nezinu, man tie kliedzošie bēbīša vokāli kaut kad sabojāja to visu iespēdu, un es tā arī neesmu īsti atgriezies kopš tā laika. Nezinu, nu tāda baigā gaumas lieta, man liekas. Nu, man liekas, tas ir šķietam interesantāk, nekā, ka visu laiku tikai graulo, nu, vai tur, nu. Tas ir kaut kas netipisks, kāpēc gan nā. Nu, varbūt, bet Mārtiņ to neklausies, to nevajag. Sarunāts. Tad tā, nu jā, vēl ir, nu labi, es to gribu atstāt beigām, bet es pieminēšu, jo es par to kladzināju jau bez mazliet pusgadu no vietas, un ļoti žēl, ka Mārtiņam šo nesanāca noklausīties, jau gribēju dzirdot viedokli par Renēra mīļāko grupu ar nosaukumu Caveman Cult, kas izdeva savu albumu Blood and Extinction. Kā, nu, tu man bija pabrīdinājis, ka šitas būs kaut kas trakāks par pārējo. Ne, tu man brīdināji, ka šis varētu būt par traku. Tāpēc es, ja godīgi arī, viens no iemesliem, ka mēs apstājos tajā listē. Cilvēks grib gulēt vēl. Es ceru, ka nostrādās tāda apgrieztā psiholoģija varbūt. Bet, nu jā, es teiktu, ka tas ir agresīvākā mūzika, kādu ir iespējams taisīt, protams, ka cilvēki atradīsies. Netrūks tādu, kas teiks, ka tā nemaz nav mūzika, bet nu, labi, es tur īpaši vārdos vairāk neizpildīšu. Ja kādam gribas redzēt arī kasetes apskatu, tad kaut kādā no iepriekšējām kazemata sērijām arī to var paskatīties, bet nu, tā mūzika ir trākā. Es reāli nezinu citu grupu, kurai nosaukums ietu labāk kopā ar to mūziku, kādu viņa rada. Nu, viņa tiešām izklausās tāda alu cilvēciska, tie rēcieni, barbariskie rifi, tas jēlais un netīrais productions, nu, tas ir vienkārši, nu, tikai tas, ka tas ir tikai 21 minūti, nu, bet pieņemsim, šoreiz piedosim viņiem, un nu, tas ir nenormāli krūts vārmetals, kuru es te mēģinu propagandēt.
Un, jā, nezinu, kā Renāram es sūtīju laikam reizes, kādas divas mēnešu laikā, vai tev sanāca noklausīties vai nē. Jā. Nu, ko es tev varu pateikt? Me? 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 Nu, jā, nu, tā tur. Nē, nu, labi. Nu, labi, nu, galmas lieta, teiksim tā, nu, man nebija tā, ka man baigi ievilka. Es, laikam, vēl neesmu nonācis līdz tam armetālam. Tas bija tā kā pielādēts ierocis, ja nevarēju saprast, bet, bet nu, nu jā, nu tas tā, es saku, ja patīk šis, tad tas antikrājas siļu mašīna arī noteikti ir jāievērtē, jo tie tādas modernās varmetala klasikas bez mazliet, nu gluži nē, bet, bet tas tā, labi, virzamies tad pie drusku populārākām lietām, ir vēl divi, trīs nosaukumi palikuši, un tad virzīsimies pie nākamā segmenta, bet, bet jā, nu, kas tur vēl palicis, tad ir? Man diezgan nosaukumi vēl palikuši. Ā, fū, pareizi, pareizi, jā, nu, nu pašmājies atstājam beigām, beigām vai? Beigām, jā. Ok. Bet, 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 nu, labi, es tu varbūt tos vienkārši bomb dropošu dažus nosaukumus, un, ja, ja tev, ja tev ir ko komentēt, tad tu uztaisi to Cradle of Filth bebīšu bļāvienu, un tad pastāstīs kaut kā. Jā. Grupā 1914, no 1914 izdeva albumu Where Fear and Weapons Meet, tad Dream Theaters izdeva albumu A View from the Top of the World, tas ir tāds, no, jau aizvien tālāk un tālāk no metāla prog mūzika, prog rocks kaut kas tāds jau, War of Ages izdeva EP, Rheima, vai kā, grūti saprast, kā varētu lasīties, nu, karoči, Rema, un, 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 un. Jā, Angel Makers atkal izdeva divu dziesmu EP ar nosaukumu Twilight, tad Wild Hearta, vai kā viņi tur saucas, izdeva albumu Mastodon Under Vaten, lai ko tas nozīmētu, jā, nu tas ir tāds džentīgs death metals, nav nevainas, tad to, to ieteica Grunts Jānis. Un tad, tad jā, Nakt Lūs izdeva jaunu EP, tas ir tāds hardcores, tāds ļoti smags, un, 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 un. Un tad ir tādi daži nosaukumi, kurus bišķi vairāk arī var kaut ko pakomentēt. Nu, Mastodons izdeva albumu Hashten Grim, nu, viņi tā ir viena no tām grupām, kas paliek aizvien netīk smaga, bet tomēr, nu, tā muzikālā prasme ir ļoti augstā līmenī, un ar visu to, ka viņi nav vairs tik ļoti, nu, agresīvi, kas vispār lika piesaistīt, piesaistīties tai grupai, nu, tomēr tas materiāls bija ļoti spēcīgs un, un, un interesants, tā kā Mastodon faniem noteikti vajadzētu ievērtēt jaunu albumu. Un Whitechapels izdeva jaunu albumu Kin. Tur. Nu, grupa ir augusi, vairs nav vienkārši devkors. Tur arī iepin dziedāšanas un progresīvas lietas. Un domāju, ka ļoti veiksmīgi tas ir iznācis. Tad pārsteidzošā kārtā Limp Bizkit pēkšņi izdeva albumu ar nosaukumu Limp Bizkit Still Sucks. Un, jā, tas tāds vairāk uz hip-hopa pusi, ne tik ļoti agresīvs. Nu, tur tāds repiņš tur parādās un kas tur. Bet, jā, tas bija tā interesanti, jo viņi tur cik gadus marinējās ar to ziloņu tur albumu un beigās tur neko neizdeva, vienkārši atšuva tās dziesmas laikam vai ko, pašiem nepatika, un tad, tad šeit tāds iznācis, nu tā, varbūt gaidīja kaut ko vairāk, bet, nu tad tas subjektīvi, viennozīmīgi var noklausīties, Mārtiņam varētu patikt, ja hip-hops interesē. Es nedaudz cenšos atpūsties no hip-hopa tagad. Es ļoti nogaršu no hip-hopa, ja godīgi. Nav no, no hate, bet
vienā brīdī sapratu, ka es laikam biju pārāk dziļi iebridis un man reāli pietrūka ģitāra mūzikas. Bet vispār es, ja godīgi pēdējos mēnešos esmu pamazām sācis vispār atklāt vēlreiz Limp Bizkit kaut kādas dziesmas. Nu, no vecās, protams, tās, kas tajā laikā bija populāras ar visiem šitiem Rolling un un jā, es tajā laikā īsti to nenovērtēju, es biju vairāk tajā laikā varbūt Linkin Park Jacks, bet pēdējā laikā es sāku saprast, kas tur bija, nu, kas bija tas, kas parāda cilvēks toreiz. Nu, daudz domā, ka viņi ir tā kā one hit wonder vai tam līdzīgi, bet patiesībā, ja tos albumus tiešām paņem paklausās, gandrīz katra dziesma ir dzirdēta un šie toši tā bija forši un saceros viņiem. Vai, bet viņiem taču, es pat, nu, es nezinu, vai es varētu nosaukt tur kādu albumu nosaukumu vai nosaukt ļoti daudz dziesmas, bet viņiem noteikti ir pat tādiem kažo klausītājiem zināmi daudzi hīti, kaut vai tas, ka viņi nokaveroja to Behind Blue Eyes, jā, vai ne, kas ir populārāks par The Who. Un jā, nu tik daudz soundtrackos arī viņi bija, ka nu tiešām būtu dīvaini, ka cilvēki nezinātu vēl ķipa divas vai trīs dziesmas bez tā paša kavera. Tā ka es teiktu, ka viņi noteikti savu darbu ir izdarījuši, un ja viņi turpina kaut ko tagad darīt un skan labi, tad malači to man prieks. Koncertā varbūt arī bija, kad bija Rīgā. Nē, es tajā laikā vēl nebiju ticis līdz tam, ka tā varbūt ir klusa grupa, ko paklausīties. Jā. Es izgāju, man bija fāze, kad es neko īsti daudz pat nezinot par viņiem, tā kā domāju, ka tā ir lieta, pa ko kādam uzbrauka, ka, skatās Limp Bizkit. Es šajā brīdī es nožēloju, ka es tā darīju, es tā, man liekas, ka es kādu laiciņu tā vairs nedarīšu, jā. Nu, tad, ko vēl var pieminēt? Vēl var pieminēt... Monolord, to es obligāti gribēju šā mēnes pieminēt. Viņi izdeva albumu Your Time to Shine. Nu, tas ir, manuprāt, visaugstākajā līmenī no Stoner Dooms. Stoner Doom metals, nu, sauksim kā gribam, bet nu, viens no labākajiem, kādas vispār esmu dzirdējis tajā galā. Un, jā, to es noteikti šo mēnesi no ārzemniekiem visvairāk es klausījos. Un, viņam nav smagās vokālas, tur dzieda, bet ar instrumentāli viņi nu, visu to lēno smagumu ļoti, ļoti veiksmīgi panāk. Un tie rīfi tādi skaisti vienmēr. Nu, tas precīzi trapa pa emociju stīgām, ja tā varētu izteikties. Un, jā, to noteikti vajag ievērtēt cilvēkiem, kuriem patīk. Nu, jebkāda mierīgā mūzika. Monokord. Monolord. Nu, jā, es biju paklausies, bet nu, es to nedomāju sliktā īstenībā pat nozīmē, bet tāda baigi stereotipiska skaņa, ne, vot, ja es iedomāju Stoner Doom, tad vot, tas ir tieši tā, kā tas skan, tādas riktīgi, tādas super smagās ģitāras, tā, nu, tieši tas tonis viņam, un tad arī tā dziedāšana tādā tipiskā manierē, nu, es nezinu, instrumentālais bija tāds diezgan labs, nu, dziedāšana arī nebija slikta kā tāda. Bet, nu, man kā parasti drusku jāpiekasas pie tā lēnuma un drusku jāatspēlēs par Caveman kaut zin kā tomēr. Jā, nu, kas vēl mums paliek, tad vēl paliek vietējie. Tā man tāds pēdējais šautots vienam, tad pilnīgam pretstatam tavam monokordam, jo... Nu, es teiktu, vispār nezinu, man liekas, ātrākā grupa pasaulē, kāda tagad eksistē, Arch Spire no Kanādas, viņi arī izdeva savu ceturto albumu, Bleed the Future, laikam, jā, kaut kā tā bija. Nu, tas ir vienkārši, tā kā, kādreiz teicam, mans mēturības skolotājs, tas ir vienkārši PSC, jo es nesaprotu, kā var kaut ko tādu, labi, viena lieta ir kaut ko tādu ierakstīt albuma ierakstā, bet kā viņiem tas vispār dzīvajā strādā,
Nu, es vienkārši nestādos tam priekšā. Viņi reāli 10 sekundēs nospēlē vairāk notis nekā tur kāda Doom Metal grupa savas karjeras laikā vispār. Jo vienkārši tas vokāls arī ber tā kā no automāta visu laiku bungas ir. Vienkārši nu, necilvēciskas, es nesaprotu, kā to cilvēks vispār var izspēlēt. Un riffi super tehniski, tāds kosmiskais, tehniskais death metals. Nu, tas pats noteikti viens no mēneša highlightiem iesaku visiem paklausīties. Pat varbūt tiem, kam šis te žanrs arī tik ļoti ikdienā nepatīk. Nu, šis ir tāds unikāls klausījums, kurā es domāju, vismaz tā tīri, lai saprastu, kas tur notiek intereses pēc. Nu, šo te var ievērtēt. Tāds ļoti, ļoti ātrs, es teiktu, ātrākais, kas ir dzirdēts vispār pēdējā laikā. Tad pašmāju, protams, ka arī diezgan tā viņi, diezgan tā klusībā to albumu vispār, labi, negluži klusībā taisīja, jo solimi par albumu bija jau 3-2 gadi atpakaļ pavisam noteikti, bet tad tā viņi nometa to albumu diezgan, nu, diezgan negaidīti. Grupa Deodium izdeva savu sanāk... Trešo. Nu, otro studijas, trešo tā kā laikam release, jo pirmais laikam kā EP, nu tur kā kur viņš parādās, bet nu jā, teiksim, trešais albums ar nosaukumu Gaismoks. Gaismoks, jā, tāds ļoti interesants nosaukums vispār, un grupa arī izskatās, ka mazliet tā pamainījusi savu imidžu, arī tas logo ir tāds jauns, vairs nav tas viņu super stilīgais, tas vecais, ja godīgi man tas tā baigi patika, viņš bija tāds ļoti latvisks, šis tāds drusku tāds, drusku dženerika, ja godīgi, bet tas tāda par, tīri par izskatu runājot, bet par albumu, kas tev sakāms? Nu, zin kā man liekas, ka tas arī brandings, kas viņam tur notiek, diezgan atbilstoši, ja viņiem vairs nav tik ļoti tāds, teiksim, skaiforģerīgs tas metals, vai tur ar folka iezīmēm. Nu, tur parādās šis tas kaut kādos rifiņos, bet kopumā viņi ir diezgan pamainījuši, un viņam tomēr arī nu, šajā relīzē ir nu, uz vokāliem viņu ģitārists Džonijs. Un, jā, man personīgi ļoti patika, bet nu, varbūt tas tāpēc, ka man vienkārši patīk viss, kas notiek vietējā līmenī. Bet nu, man tiešām šit ļoti spēcīgs albums, un jā, nu, ko vēl varētu pieminēt, es zinu, es tev varbūt es vienkārši atsūtīšu fragmentus, kuri man tā rīktīgi pa, nu, pa stīgām uzsita, jā. Nu, tas vairāk vokāļu līmenī, un tu varbūt es tad forwardo, Martin, bet jā, nu, kā tu, piemēram, viņš to dziedāšanu sapuģina ar pļaušanu, un es taisu tās pārējais starp pantiem, kas ir baigi forši, un tas otrs pērmums, ko es atsūtīju. Un tas ir vienkārši kāda labākais. Nā, jā, tad trešās dziesmas vienkārši pats sākums. Tas tāds rītīgi pavūk. Un vienkārši tos, nu, miltotos čagus tur taisa un tur vienkārši un aiziet. Tas rītīgi forši bija. Nu, jā, nu, no vietējām smagajām, nu, teiksim, death metal grupām, ļoti, ļoti augstā līmenī un ļoti veiksmīgi ir izveidojuši šo albumu, manuprāt, un nu, man šobrīd šis albums ir visvairāk gājis aplī. Tāds. Es pat nevaru tā uzlikt pirkstus konkrētām lietām, kas man likās, nu, tas padara šo albumu par izcilu, bet jā, vienkārši foršs smagucis, teiksim tā. Nu, viņi ar šo albumu parādīja to, ka uz vietas stāvēt negrib un vienu un to pašu albumu arī divas reizes pēc kārtas izdot arī negrib. Tā ir tāda tiešām progresija un tāda stila maiņa. Un, jā, nu, es kā jau teicu arī Brūsam pagājušā sērijā, ka Deodium bija tāda mani ieejas vārti un tā grupa ir tā dziļa sirdi ar tādu svarīgu lomu, tāpēc es esmu ļoti pieķēries tai viņu sākuma skaņai un tiem pirmajiem albumiem, tāpēc nu, es nezinu, es nevaru teikt, ka es esmu baigi lielais šī stila piekritēs, bet es varu cienīt tādas grupas, kas izdomā uz vietas nestāvēt un tomēr eksperimentēt ar kaut ko un meklēt savu skaņu turpmāk. Jā, nu, man, kad es šo albumu klausos, man vienkārši uzreiz vizualizējas koncerti,
jo, nu, man liekas, šāda mūzika priekš mentāla koncertiem ir, nu, ideāli atbilstoša. Tu jūti, kā vienkārši cilvēki var, nu, ritmiski paķerties līdz un iztrakoties riktīgi. Un, jā. Un, starp citu, tajā Hramfestā, nu, viņi jau arī spēlēja jauno materiālu. Un tad tāpēc es pēc tam, nu, tagad saprotu, kāpēc viņš tik ļoti savādāk izklausies no viņa iepriekšējiem releasēm. Jā. Ļoti. Nē, nu, ir labs vienkārši gan jau, kā arī es viņu, nu, viņš iedzināts diezgan vēlu mēnesī, tāpēc nav sanācis vēl tik daudz laika dot noteikti, ka tur būs jāpagriež vēl pāris reizes, un tad tā lieta arī aizies. Mums kā fiziskā formāta piekritējumu, noteikti var pieminēt, ka viņi ir izdevuši CD formātā šo albumu. Nu, var no viņiem personīgi tur dabūt, vai arī Bandcampā, vai arī Metal Kalvē. Un merču viņi ir jā, diezgan tur padavuši, kā ir ko paņemt sev. Jā, tas, protams, obligāti visiem fiziskā formāta cienītājiem. Un tad laikam sanāk, ka par albumiem šodien un šomēnes viss. Jā. Tad virzīsimies pie nākamās lietas, arī tāda diezgan interesanta un masīva tēma, par kuru var daudz ko runāt, jo šeit varbūt nav tik svarīgi pat tas metāla žanrs kā tāds, jo ja mēs runājam par mūzikas video, tad tur ir interesantas lietas, protams, arī citādo žanros, bet vispār kā jums ir, cik liela loma tādiem vispār mūzikas videoklipiem, arī jūsu mūzikas ceļojumā bija, vai jums tas, vai jūs arī tur skatījāties MTV un tur tās visas labās lietas un kačājāt no DC++, ka tikko tas vispār bija pieejams, vai tas tā gāja mazliet garām? Man godīgi MTV parādījās mājās tikai tad, kad tagad tur bija diezgan maz mūzikas palicis, viņi jau bija sapratuši, ka labāks bizness ir taisīt par visu ko citu, tos raidījumus, kaut kādos videoklips MTV's, bet vēl neatceros. Tad, kad YouTube's gan parādījās, tad es kaut ko sāku tam pievērst uzmanību, un, protams, draugiem LV arī bija video feature, kur dažreiz kāds kaut ko ielika. Bet tā bērnībā vēja nē, es tad, nezinu, no skolas laikiem mēram sāku skatīties tā regulāri. Bet, ja godīgi, pēdējais gados mazāk sanāk, bet tad, kad sanāk, kā tik piesēsties tur pie normālas sistēmas un normāla ekrāna un pastīties, tad tīri forši. Un patīk, ka ir ļoti, ļoti dažādi. Viņi tagad nav tas klasiskais, ka otru grupu spēlē, vai arī kaut kāds tur vesels, nezinu, sižets stāsts, kas par to, kas notiek dziesmā. Man patīk, ka tiešām ir kaut kas interesants un kaut kādas tur apsrakstas tēmas nedaudz vai kaut kādu krūti konceptu pacelt. Bet tas viss tas arī netrūkst. Kaldzu? Tie, ko tu minēji. Kaldzu? Es saku, tie, ko tu minējies, nu, ka grupa spēlē, vai arī, ka tur kaut kāds sižetiņš, tādi... Nu jā. Tas, ka tā grupa spēlē, nu, es, protams, esmu redzējis arī tādus gadījumus, nu, tie man parasti liekas vis kaut kādi garlaicīgākie. Jo man patīk skatīties, ka grupa spēlē, bet ne videoklipā, kur es zinu, ka viņi to nespēlē. Nu, tad es labāk koncertu paskatos, vai ne? Un tie klasiskie varianti, ka tur apmēram nolikta vai noīrēta, un tad tur saliktas riņķīgi gaismas, un tur pa vidu spēlē grupa, kas ir katrs pagriezies nedaudz citu pusi, un kamera apkārt iet. Un diez pasaka, ka tur ir mucas, kur virsū ir ūdens, un tur bundzinieks daudz pa to mucu, un tas ūdens lāsas lido gaisā, un tad ko slow motion shots ar to visu. Nu, tas man liekas, nu, es nezinu, man nepatīk tā darīt godīgi. Tas, principā, norakstroja 90% videoklipus metālā. Nu, varbūt tas ir tas, kāpēc es nokritu drusku no tā viņa, bet es nezinu, nē, nu, protams, ka visi nav tādi, un galu galā es domāju, ka tie cilvēki, kas viņus tāds tais, viņiem pašiem patīk, un, nu, publika viņiem ir tā, ka, nu,
nebēs to tiesāšu, vai tas ir labi vai slikti, es vienkārši saku, tas kā, nu, kā tas izskatās nedaudz greizi no malas, bet tas ir no malas. Nu, man tās domas par tiem, teiksim, mēs spēlējam videoklipiem, nu, ir tā, ka viņi strādā tad, kad tev jau zini, ka tev tā mūzika patīk, nu, respektīvi, tu skaties to, ko tu jau standartā klausies, un tad bišķi amplificē to mūzikas efektu tādi klipi. Un tādā ziņā man nav iebildumi par tiem, bet kopumā, manuprāt, labs videoklips ir tāds, kurš, nu, teiksim, kurš vienkārši panāk savu mērķi, ja, nu, tur, piemēram, citi sevi uzfilmē tā, ka vienkārši, lai radītu tādu creepy atmosfēru vai ko, un nu, arī, lai amplificētu tās dziesmas efektu, nu, ja tu to jūti, nu, tad tīri veiksmīgs tas videoklips ir iznācis, manuprāt. Un es tā īstenībā padomāju, nu, man tie klipi, kuri, nu, man tā nāk prātā, lielākoties tomēr ir tie, kur nu, vienkārši grupa spēlē, bet tas ir tāpēc, ka man tās grupas jau standartā ļoti patīk. Un tādā ziņā, nu, tie klipi diši neatšķirās no citiem, vienīgais, kā viņi varbūt ir uzfilmēti, tur bišķi atšķirās. Bet jā, nu, beigās tāds grūti īstenībā ir pateikt, kurš ir mīļākais, jā, nu, jo viņi visi kaut kādā mērā līdzīgi, tāpēc, ja man būtu jāizvēlas, es izvēlējos kaut ko, kas varbūt tās mākslinieciski kaut kādu vērtību piešķir, nu, vispārīgi, jā. Bet, nu, man tā saskarsme ar videoklipiem bija tieši ar MTV, kā tu jau tur minēji, bet, nu, es atceros spilgti, ka tas bija System of a Down, Chop Suey, un tas bija viens no pirmajiem, ko es redzēju. Un tieši, man liekas, ar to man metals sākās. Tad tu saki, ka tas bija tāda tava pirmā atmiņa, jā, ka tu atceries tādu smagās mūzikas videoklipē. Jā, bet es neteiktu, ka man šobrīd videoklipi ir tik būtiski, kā varbūt tās agrāk. Ja par tādu tīri smago mūziku runāt, laikam, iespējams, pirmais, ko es atceros, tad tas bija Rammstein Zone, ja nemaldos, tur bija tā sniegbaldīte, un tas, zin kā, es baigi nērti jūtos ar vecākiem kopā to skatoties, nu, tur ir kā ir tādi visādi apakštoņi, varbūt tajā video parādās, bet tā, ja vispār pirmais, tad iespējams tas bija DC++, kaut ko atceros, ka viņu vismaz 3 nedēļas bija jāvalk, tas bija Chemical Brothers galvenais vai kaut kas tāds. Tāds labs. Mārtiņ, kāds tev ir tāda kaut kāda atmiņa palikusi pirmais videoklips mūzikas, ko tu redzēji? Wow. Man kaut kā gribētos teikt, ka senākais, ko es atceros no laika, kapmēram, ka tas iznāca, varētu būt The Hobos Christian. Kur bija ar mēram tur šito te camcorderu filmēts, ka tur vienkārši baby iet pa ielu, kožģā kožģēna apmēram, tur ar ko tur atslēgu, tur ievelk švīku mašīnā un tur nomet kols bunžiņu kaut kas tāds. Tas man reāli ir iespēdējis atmiņā kā, nezinu, senākā lieta. Bet es atceros arī, jā, Zona man ļoti patīk tā dziesma, tas klips bija. Man bija drusku bail to klipu skatīties tajā laikā. Tur vēl es atceros, ka tur kaut kādas ainas bija izcenzētas, nu, ar šitiem tiem pikseļiem, vai ne, tur narkotikas, vai kas bija, asinis un kaut kas tāds. Un man tiešām bija nērts skatīties, un šit tā kā šausmeni, bet tā dziesma bija ritī kruta, un, nu, jā, tāpēc arī skatījos, tāpēc un starp citu atceros, es gribētu nelielu shoutoutu grupai, ko, ja nemaldos, sauc Monkey Rocks, kas kaut kādā tur grupu dueļu Rock and Riga pasākumā viņiem vajadzēja kavarot kaut Rammstein dziesmu, un viņi bija pret, es gribētu teikt grupu Mango, kaut kas uz skā pusi, kas kavaroja Du Hast, un viņi uztaisīja to kā, nu, kā skāda dziesma ar, you know, trompetu un trombonu. Un Monkey Rocks kavaroja Zone, un tas bija nenormāli kruti, jo tā bija viena no dziesmām, kur tur nevis tas ģitārists
Rudolfs Uzols spēlēja, bet viņa bases, kuram bija tāda riktīgi zemā balss, un viņš to zonu dziedāja, tas bija riktīgi kruti. Tā kā jā, šautots viņiem. Ar MTV vispār bija tā arī, ka tajā laikā, vismaz, kad es skatījos, nu, tur smagās mūzikas īsti nebija tāds alternatīvais roks. Tur atceros, ka Red Hot Chili Peppers, manuprāt, dziesma Californication, es varu arī kļūdīties, bet bija riktīgi stilīgs tā kā tāds video spēles, tāds klips. Ak, bet... dievs, jā, ja? Tas bija, bija ja? Bet tas ir ļoti novecojis, protams, šodien. Bet visi vēl projām gadu to spēli. Bet problēma reizēm bija tāda, ka bieži vien sanāca kaut kā palaist garām tos nosaukumus, un tad tie videoklipi tā arī aizgāja nebūtība. Un vairs nekad viņi parādījās vienmēr dziesmas sākumā un beigās jā. Bet kaut kā sanāca vienmēr palaist garām, es nezinu kā. Bet nu, jā, nu, ja būtu tāds viens mīļākais jāizvēlas, man personīgi tas bija ļoti viegli, jo es nekad tā baigi. Man tie mūzikas videoklipi tā nekad īsti nav bijuši tik nozīmīgi, tā kā problēmu nebija, bet pirms tam es domāju, ka mēs varam dot vārdu klausītājiem. Evo, Džeki, jūs tak vispār neko nerubiet, nu uzreiz var redzēt, ka nekādas sēgas nav par to, par ko runājat, nu, mūzikālās izglītības uzreiz redzams, ka nav. Kā tu vispār tur ir ģitāru, kas tev tā mācies spēlēt? Mediators arī pirstos, tā kā, ka tev jāsies tev par šādu muguru, tā kā arī jāiztais, nu, vispār bez jēgas kaut kādā galīgākā izpēstās. Jo atsaucās diezgan daudz cilvēki un arī īstenībā mazliet pārsteidz izvēles tādā patīkamā nozīmē, jo parādījās pāris varbūt drusku mazāk zināmi nosaukumi, un es nebiju redzējis iespējams nu, 90% stabili, tā kā bija interesanti paskatījos katru no šiem te, tā kā ātrumā varbūt iziesim cauri, ja ir kādi komentāri, tad varam pie kāda arī pakavēties drusku vairāk, tad varbūt sāc Renāru un tad iesim pa vienam. Nē, es domāju, ka tu sāc, jo to es nevaru noteikti izlasīt. Nu, nē, nu, paga, tā neiet cauri. Dimitrijs no Grunts raksta. Nu, viņš iemet nemetāli klipu, tur vienkārši buči arī mēģināt izlasīt. Johannes Royala Lenatan Avarustansin. Tas bija siekal tek man no stūra iedomājies, ja vienkārši. Nu, Johannes Royale, nu, tas ir vēl tā ok, bet tad pārējo, jā, ja nu, kādam gribas... Tas bija vienkārši autistiski lasēt. Ja bet... kādam gribas, tad varat ienākt Metal Castle vai Facebooka lapā un izlasīt arī paši. Nu, nu skaidrs, ka tas ir parādījies klipiņš tāds. Nu, ir daudz īstenībā tādi redzēt arī, bija tur kaut kādas jaunā gada dziesmiņas agrāk skolā sūta apkārt. Gan jau zinu, manā, kur kaut kādi tur krievalodā dzied, tur jā, jā. Ir, bija tādas lietas. Nu, tas tā humora pusējiem, tad Jānis no Grunts min, ā, nē, tev jau jāsaka pareizi. Nu jā, pa vienam tad Jānis arī no Grunts piemin, ka viņam ir tikai viens variants, un tas, protams, ir Meshuga Bleed. Nu tā ir klasika, jau tur bez variantiem arī. Tas ļoti tāds creepy video, tas ir palielu un tāds. Da vispār visi tie metāla video, viņi rada tādu diezgan nērtu atmosfēru un tādu mazliet tādu dīvainu sajūtu, jo tiešām ir liekas, ka grupas mēģina tā klausītāju drusku pabiedēt. Nu, tas jau arī kā kuram cilvēkam vienā ieteiksim, ja tu skaties, kā tur, piemēram, grupa spēlē koncertā, piemēram, Meshuga tas Demi Uruču, vai kā viņš tur saucās, jā. Nu, tas man personīgi uzlādē, skatoties, ka viņi tur bliež un kā tur cilvēku trako, vai ne? Nu, tas jā, bet kad tā ir tās čalītis ar ķēdi ap kaklu, kurš tur rāda visādas tādas grimasas interesantas, nu, tad, tad ir kā ir. Vai jūs atceraties to sīko čalīti no System of a Down Aerials videoklipu? O, jā, starp citu, tas klips bija viens no tiem, ko es apsvēru pie savu mīļākā likta. Es nezinu, kāpēc, bet tas klips riktīgi tā kaut kā piesaista.
tur ir gan humors, gan nopietnība, un tā. Man pat grūti noraksturot. Nu, tas kā sistēma of a Down, pāram, jā. Jā. Tas bija labi. Es pat neatceros, ko viņš darīja, es tikai atceros, ka viņš izskatījās tik dīvaini. Kā citpumēties šķības atsas. Jā, jā, tas bija crazy. Ar beibēm tur staigā. Jā, tas bija labs. Tad, Dimitrijs, tu vēl vienam minējis. Nu, tas jau laikam metāla galā Mešuga Rational Gaze. Nu, tas ir vienkārši, ka tur grupas ārdā. Tas arī ir viens no tiem novirzieniem, ko grupas piekopja. Tā kā lēto klipu uztais, kuri vienkārši dara jebko. Tas pats arī Thy Art is Murder. Es atceros viņiem tur Purest Strain of Hate. Smaga mūzika, paši tur cep gaļu, piemēram, un tur šaudās ar pirotehniku. Tas ir tas variants, kur tev leibla čalītis atnāk un saka, nu, kur ir jūsu video, mēs tak bijām sarunājuši. Tu tā, fuck, mēs aizmirsām. Viņš tā, nu, jums ir 5 minūtes laika. Un tā, ok, nav problēma. Un aizēju uz filmu. Arhīviem visu salupinu kopā. Jā, tāds mazbudžeta variants. Nu, bija diezgan raicīgi arī tā parāda, ka sevi tā īpaši nopietni neuzsver un arī tāds labs kontrasts tādiem super mākslinieciskajiem tur video. Nu, es varētu nedaudz iestarpināt atkal, tad, kad mums uz vienas no pirmajām podcast sērijām atnāca ciemos Reins Graudiņš, kurš, zināms, arī kā viens no Alternative LV darbiniekiem un kā koncertu apmeklētājiem, tā tālāk, vai ne, viņš stāstīja vai rādīja, viņš mums rādīja videoklipu, kur arī skanēja metāls, kur 4 vai 5 laikam grupas dalībnieki skan viņu dziesmu, kas ir bija, man liekas, kaut kas tur 2 minūtes tikai gara, un viņi vienkārši dzer ļoti daudz, un viņi pa ceļām vēmi, bet viņi turpina dzert, un tas ir viss klips. Un viss ir ilgtēmā, man liekas. Un tad Reins pateica, a jā, bet tas patiesībā ir covers citai grupai, kuriem tieši tās pats klips. Tā ka es domāju, varbūt tas ir kaut kas tāds, ko jūs atpazīstat no šāda apraksta. Godīgi sakot, nē, bet es ļoti gribētu redzēt. Es palūkšu paralēli Reinam, varbūt viņš man var uzrakstīt to nosaukumu. Vai. Tā, tad jā, mēs pagaidām mācam tālāk. Iluta raksta Ingested, The Divine Right of King. Šis bija tā īstenībā diezgan negaidīti, jo pirmkārt liriku video vienīgais šajā te sarakstā, kas ir diezgan interesanti, bet nu, dziesma ir nereāli stilīga, man liekas arī, es teiktu, mīļākā šīs te grupas dziesma un tas klips. Nu, tur ir tas superīgais albuma vātiņš apspēlēts, tāpēc laikam var saprast. Jā, nu, Māra min Cradle of Filth, Born in a Burial Ground. Nu, tas ir, jā, protams, Cradle of Filth šausmu stiliņš. Un tas ir viens no viņu vecajiem klipiem. Nu, tur... nu, jā, tas ir tā... Man pat grūti noraksturot tā uz pirmā acu skatienā, jā. Bet ir saprotams, kāpēc tādi klipi piesaist cilvēkiem, jo, nu, tas ir kaut kas salīdzinoši netipisks. No, ka tur viņi pa lielam arī muzikāli tiecās uz to šausmu filmu pusi. Mm-hmm. Tā kā... Tas ir tāds, jā, bet man personīgi no Cradle of Filth vairāk tie pēdējie klipi, viņi liekas tādi interesantāki. Jā, nu, par spīti tiem slaviem iepriekšiem komentāriem es paskatījos šo videoklipu. Bija labs tie čalīši atgādināja tos monstrus no Silent Hill tā mazliet. Tā kā zinām atmosfēru, šis te viss arī, protams, ka rada. Un jā. Tad... Jā, nu, viņa minēja, ka tās ir no jaunības atmiņas, ka tāpēc tas ir mīļākais klips. Kas... Nu jā, tas gan jau, ka lielākā daļa tā motivācija jā. Ir kaut kādas atmiņas un nostaļģija, bet Ārcems no Jomī raksta, ka grupa ir Svešbakl, tādu es nezināju, un videoklipus jeb dziesma ir Cruise of Terror, un viņa pamatojums, kāpēc viņam tā dziesma ir patīk, kāpēc viņam patīk tā dziesma ir, tajā ir resnis pirāts ar baseni, kā var tādu nemīlēt. Arī patīkama krāsu gamma acīm. Nu, šis te bija tāds ar humoru, tāds pirātiskais video, arī labs. Raivis min Imperial Trumpant Excelsior. Nu, tas ir, es pat nevarētu uzlikt pirkstu, kas varētu būt tas tur tāds, nu,
kas baigi izceļās, bet nu, pa lielam tas ir sižeta klipiņš. Un, nu, kāda viņam ir iemesla, kāpēc tas viņam mīļākais klips, nu, to tad viņam pašam būtu jāsaka. Bet, jā. Nu, tā ir tāda baigi avantgardiskā grupa, un tas klips arī likās tikpat dīvains, kā viņa mūzika, ja godīgi. Yeah. Bet nu, nav problēma. Un Oskars diezgan godīgi atbild, hezēja godīgi. Jā, nu, īstenībā tā varētu būt, ja variantu ir ļoti daudz, tad, un negribas kaut ko vienu nolikt maliņā, tad yeah. godīgi atbilda novērtējiem. Tā tad Marilina Mansona, The Beautiful People, ko raksta Slaviks, jo man likās, jā, ka šo te tu varētu būt redzējis, ja godīgi. Nu, gan jau, ka es viņu biju redzējis, bet man kaut kā nebija atmiņā tas palicis, un, nu, viņš ir tāds arī tāds diezgan krīpi un tādu nērtu sajūtu rada, nu, uz to Mansons laikam jau spieda to restējos laikos. Nu, Mansons ir no tiem MTV laikiem, man no viņa dziesmām visvairāk iespiedās atmiņā, nu, videoklipu ziņā, Sweet Dreams, kas ir covers dziesmai vispār. Tas klips tiešām bija krīpi arī. Varbūt Mārtiņš atcerās Marilyn Manson klipus, tie ir tādi zīmīgi. Es atceros, kaut kas tāds bija, ja godīgi man nekāda aina īsti nav palikusi atmiņā. Man liekas, ka varbūt tas bija klips, kurā bija, es nezinu, tumši zils ar baltu, kaut kas tur kontrastēja. Tas ir manam vienīgais, ko es atceros. Bet man Reins atbildēja, kas tā bija par dziesmu. Tas ir bija Heck. Trigloraptor, es pārsūtīju Silvestrāju, kas... jā, bet Marilyn Manson, nu, nē, es atceros, ka viņš bija, un es dzirdēju, protams kaut kādus tur hītus, bet videoklipu neiespiedās baigi atmiņā. Es tikai zinu, ka viņš, protams, izņēma, cik tur rības vai ne, lai varētu visiem stāstīt, ka viņš izņēma rības un izplatītās baumiņas, bet... Man pēc es nebiju dzirdējuši to. Jā. Tam rupam. Es tagad ieslēdzu to video, kur... Bet es man jau varu bišķi nāk kaut kādas, teiksim, asociācijas. Jā, garīt tik daudz izdzert. Tas tam nav jautri. Bet klips ir labs, ja mēs tad divās minūtēs jāizdarīs tik daudz. Nē, pat minūtē viņi to izdarīja. Man liekas, viņu vairāk izvam nekā iedzēr. Bet šis ir vispār tas, laikam, mūzikas videoklipa apakžanris, tādi video, kas nofilmēti tā kā vienā kadrā. Tur arī īstenībā varētu būt tādi labie deep cuts, ja tur baigi labi pameklētu. Būtu interesanti īstenībā. Vajadzētu paskatīties kaut ko. Ne, šitas ir ordinals, šitā tas nebija redzējis. Šitā ir tad ar šperlīti. Jā, tā. Tā, pie kā mēs tur palikām. Mansons bija. Jā, un tad sanāk, man ir pēdējais, tad rādās. Jā. Ivo raksta, ka Burzum Dunkelheit. Šis, ja nemaldos, iespējams bija pirmais tā projekta videoklips, iespējams varbūt, kas sasniedza tādas baigās virsotnes un bija tuvākais iespējams black metal hītam, kas iespējams, bet varbūt es kļūdos, bet tas neesmu redzējis personīgi. Mm. Nu, cik es pasties tur tā kā montāža ar kaut kādiem tiem tiesošanas procesiem, kur ir tas vārgs, bet varbūt tas nav oficiālis, man grūs priest. Bet mēs vienu izlaidām Pig Destroyer, Lovesam un, nu, Richards minēja, nu, un kad droši vien tāpēc, ka kinematografiski vizuāli ļoti baudāms un priecējāts. Nu, Pig Destroyer ir tāds. Jā, nu, interesanti. Man neskāpēc tas komentārs nerādījās, un es arī nepaskatījos, bet es obligāti paskatīšos, starp citu, par to Pig Destroyer arī runājot. Ja interesē, tad vēl viens projekts, ko nepieminējam pie albumiem, grupa Outer Heaven izlaida tādu albumu arī, viss ar coveriem piepildīts, tur ir gan Death covers, gan arī, reku pieminētais, Pig Destroyer, nu, viņi ir tāda tā modernā, saucama old school death metal grupa, kas, nu, 20 bucks pin, ka tas kārtais variants, tā kā, ja esi pazīstams ar to labelu, zin, kā viņi skan, bet ja gribas paklausīties klasiskākas dziesmas modernā izpildījumā, tad Outer Heaven var ievērtēt, tas par to
Peak Destroyer atgādināja, bet tad, nu, ja mums būtu jānosauc mūsu tāds viens katram mīļākais mūzikas videoklips, tad ko mēs sauktu? Nu, sāksim ar Mārtiņu. No smagā gala? Nē, nu, vispār, tam nav īsti nozīmes, jā, vispār. Nu, es tā kā centos izdomāt, bet man liekas, ka ir reāli viens, pie kā es, nu, ko es vairāk esmu rādījis citiem cilvēkiem un centies tā kā piedabūt, lai viņi saprot, kāpēc mans patīk, un tas ir grupas vai izpildītāji, moderata grupa, laikam tā sanāk. Dziesma Last Time un tas klips ir diezgan tāds vienkāršs tur pa lielam ir smuki kadri bet man reāli patīk tie kadri ir ļoti tādi gaumīgi un filmēs tādās smukās gaismās un tur basically beba brauc ar motociklu un that's it bet rītīgi smuki un tas man jau patīk un tas ir tāds viens ko es tiešām esmu daudz cilvēkam rādījis piestāv mūzikai jā. Nu, tas jau pats galvenais, kad sastrādājas ar to mūziku un kad tu vizuāli skaties, tu vairāk jūti to, ko viņi mēģina panākt to mūziku. Jā, manuprāt, tas tur ir ļoti labi nostrādājis. Mm. Ok, pēc ieraksta paskatīsimies. Meitene uz motocikla nevar būt slikti, gan jau, ka patiks visiem. Tad... Renāra variants, īstenībā es biju sākumā drusku neizpratnē, kāpēc tu man šodien atsūtīji to dziesmu, bet tad sapratu, kāpēc. Jā. Jo... Jā. Nu, man, teiksim, viens no iecienītākajiem videoklipiem ir, kur man viņš pazda, Tool, Sober. Nu, jā, es jau iepriekš minēju, ka lielā mērā klipi dziesmām sakrīt vai nu... tur grupas spēlē, nu Mārtiņš minēja, nu, ka grupas spēlē, vai arī tur vēl kaut kāds sižetiņš notiek, un tie, ko es tā kā izvēlēju, ka variantus, pa lielam tur tas viss bija, un viņi, tādā ziņā viņi neatšķīrās, bet Tool, Sober, man likās, nu, ļoti savdabīgs, nu, tur ir tā saucamais claymation, kur no māla taisītas figūras viņas uztais animētas, un tur šausmu tēmā vienkārši tur tāds creepy, teiksim, dzērājiņš tur laikam darbojās ar savām lomkām un halucinācijām. Nu, tā grūti norukstrot, bet tāds, nu, spēcīgs tas klipiņš, nu, vizuāli tāds ļoti interesants un saudabīgs. Un, nu, tas bija viens no pirmajiem, kas man ienāca prātā. Nu, tie ir tāpēc, ka neko tādu es īsti nebiju vēl redzējis. Vēl tuvu līdzīgs tam varētu būt Static X viens klipiņš tavs sitien neatceros nosakumu, bet tur arī bija tā, kad ar claymationu, bet tur nebija šausma tēmā, tur viņi vienkārši tur tā kā uz industriālo to stilu tur taisīja to animāciju. Un Push It bija tā dziesma, kur bija kaut kas tāds, jā. Bet, šis noteikti tāds, kas ir arī mākslinieciski, tas Tool Sober ir tāds, kas ir mākslinieciski arī, nu, pienes vairāk vērtību nekā vienkārši, kad, nu, klips pielāgots kaut kādai dziesmai, tā, nu, spēlējot vai tam līdzīgi. Jā, tas Tool klips bija riktīgi stilīgs, tur tāds bezmazai riktīgais mākslas darbs tur. Tas claymations kaut kādā ziņā, nezinu kāpēc, bet baigi atgādināt, ir tāda animācijas filma, kur nosaukumā ir vienkārši cipars 9. Esat redzējuši tādu? Nē. Nē. Es zinu, vēl ir tāds, The Shivering Truth, kur arī, man liekas, claymations tiek izmantots, un viņš arī tāds uz šausmu tēm, un tāds sērija veida animācija. Nē, nu tā animācijas filmā viņa nav claymations, bet ir tā noskaņa, mēs kāpēc ļoti atgādināju, jo tā multene, nu, animācijas filma, viņa ir ļoti tāda drūma, post-apokaliptiska, baigi forša īstenībā, baigi sagribēs. Es esmu redzējis patiesībā, jā, es biju aizmirs. Jā, baigi labā. Tā kā šis video tiešām radīja kaut kādu tāda tipa asociāciju un tāds baigais darbs tur ielikts ir, tā kā to tiešām var novērtēt.
Tas pats Bērtons, laikam, kuram tāpat no pirmā filma līdzīgā tādā noskaņā. Nu jā, es tik dziļi es nezinu, bet nu tas pats, kas bija šitas te viens no producentiem tā Nightmare Before Christmas un okay, jā, jā. Tas pats Jack, šitas vienkārši tāds vairāk tāds steampunk. Jā, jā, jā. Riktīgi stilīgi. Tā, tas sanāk, es esmu laikam tikai palicis. Jā. Un jā, nu, man nebija problēma, kā jau teicu, tie mūzikas video, nu, it kā bijuši, nebijuši, bet... Un šo te, it kā varbūt pat būtu diezgan grūti nosaukt par tādu baigo mūzikas videoklipu, jo tā ir tādi pāris kadri, kur tā grupa bez krekliem iekapā to savu mūziku, bet lielākoties tā ir tāda kompilācija, tā kā ar tādiem baigajiem UFC MMA highlightiem no kā latviski saucas simtgades pirmā desmitgade? Nu, tā kā ir 80. Nu jā, tā kā ir 80. 70. Kā saucas pirmo dekādu? Nultie? Es nezinu, es viņu saucu par... 2000. Vienkārši saucas. 2000. Un otrā, kā saucas, tīņi? Tīņi, nultie un tīņi. Tas man liekas sarežītāk, bet, nu, piemēram, angļu valodā to saka vai no ķipa 2000 vai noties. Man liekas, ka noties arī izmanto, un ķipa not ir nula. Ots kaut kā angliski, man liekas, ne. Ots. Nu, jā, varētu. Nu, tas vajag ester kā kurā vietā. Es sauc par nultajiem. Tas, man liekas, tā puslīdz saprotami. Nu, tad, jā, tad sauksim tos par nultajiem. Tad tādi krūtākie čalīši no nultajiem un no agriem tīņajiem. Nu, nē, bet nu tie, kas ir šī tā sporta fani no tiem laikiem, noteikti arī var nostaļģijā drusku pagremdēties. Tie čalīši Brock Lesnar tur. Šitas tā BJ Penn, visi tie riktīgie, protams, tagad visi izkrīt no galvas, kad jāsāk saukt, bet nu, ja tu zini, tad tu zini, tad tu viņus atpazīsi, bet nu, tas nāca arī kaut kādā 16-17 gadu vecumā, tāds motivējošs diezgan viņš ir, jo kaut kādā ziņā tur ir tas stāsts savā ziņā, ka video sākumā tur rāda, kā tur visi baigi tur trenējies, tad kā gatavojas tai cīņai, tad kā ietēja ringa un beigās, kā tur visi priecājas pēc tām uzvarām, nu tāds, tā diezgan labi iet kopā ar to dziesmu, ar to dziesmas nosaukumu, tā kā, jā, nu, nav baigi tāds it kā stereotipisks video, bet, kā jau teicu... Arī grupu spēlē. Jā, nu, kaut kur parādās ik pa brīdi viņi tur tā brutālie čalīši, tā, bet nezinu, man patīk, un šis te pirmais, kas ienāca prātā, tāpēc arī bez īpašas domāšanas, tad likās, es laikam pat nepateicu nosaukumu, te runājot, grupa ir Godsmack un dziesmas nosaukums, Crying Like a Bitch. Tā kā tā. Es te fonā skatos klusu nogriez diezgan, nu, tu izskatās pēc, jā, lietas, kas kaut kādā vecumā man arī varētu likties, hell yeah, čipā, I can fuck with this, bet, nu, šobrīd izskatās drusku, paga agresija, es zinu kā, es tāds mierīgs džeks Nē, nu, jā, varbūt no vienas puses liekas tāds baigais meatheadu variants, bet no otras puses, nu, es saku, es arī saglabāju to pašu motivāciju šiem te video, kā mums te pārējiem klausītājiem bija, kad tas tā vairāk uz tādu nostaļģies efekta, kad tas kaut kādā veidā tev palīdz atgriezties pie tām kaut kādām sajūtām, kad tu viņu pirmo reizi redzēji. Jā, protams. Jā, nē, es protams, es nevienā brīdī pilnīgi noteikti, ka negribētu tur apsmiet kādu citu nostaļģiju, ņemot ārā to, ka man ir visādas dīvainas lietas, ka mēs kādreiz, uz ko es kādreiz parāvos, un šitas noteikti nav kaut kas tāds nekas slikts. Es vienkārši, jā, skatos un... Es atgriežoties pie tā, ka ķipa, kādas tur kādam bija fāzes, nu, ķipa, vai man bija metāla fāze, es nezinu, kurā brīdī īsti tas notika, bet man tas nevienā brīdī nesaistījās ar kaut kādu cīņu sportu vai tam līdzīgi. Man bija vairāk tas, ka, oh, hell yeah, var braukāties mašīnām un klausīties šito te Bullet for my Valentine. Un arī mašīnas patīkuloja projām. Tīpaši Need for Speed arī man bija tāds
daudz kas no turienes izvilkts, ir grupas, kas patīk, un teiksim, ja tagad paklausās jaunos Need for Speeds, tad tāds, kāpēc nav vairs tā enerģija, tur tāds mierīga mūzika kaut kādā mērā, bet nu labi, tas ir subjektīvi, un jā, par Need for Speed mēs esam īstenībā diezgan daudz runājuši šajā podcastā. Es varu vēl neindropot dažas spēles, un jūs varat pateikt, vai jūs par to esat pamanījuši vai nē. Davai. No braukšanas spēlēm viena, ko es nesam pārspēlēju vēlreiz, Burnout Paradise. Es viņu šobrīd spēlēju Switch'a. Nice. Es viņu nesen nopirku, kas viņu bija kāds trīs reizes izgājis nopirkt tātu, un tad es beidzot saņēmos, nu, čipa, fuck it. Es tagad varu atļauties to, ko es nevarēju DC++ laikos. Un vienā recenzijā par to spēli tur bija, čipa, tas ir labākais sliktais soundtracks. Un es ļoti labi saprotu, kas ir to bija domāts. Bet tur ir tik nenormāli dažāda mūzika, tur ir arī nu, tāda smagā mūzika sākumā, pēc tam tur soundtracks pamainās uz, nu, principā, visa veida žanra, un kaut kādā brīdī tur vienkārši klasiskā mūzika skan vesela čupa, un tur tik un tad tur sāk, tur ir trīs sekcijas, tur ir ķipa dziesmas, kas skan parādījā, nu, tur jā, tur ir smagais, tad tur ir Avril Lavigne, vai ne, un kaut kas tāds. Kāds popanks vēl tur pa vidu parādās tālāk. Tad otrā sekcija ir, kā tu minēji, klasiskā mūzika, un trešā sekcija ir kaut kāds kriterijan kaut kas, kas vienkārši kas ir vienkārši lo-fi techno, ko I guess producēja tas pats uzņēmums, kas taisīja to spēli. Bet jā, ļoti tas, man liekas, no vecajām spēlēm soundtracks vienkārši. Ok, nu maš. Vēl pa spēlēm runājot, man liekas, ka nevar nepieminēt NHL spēles, ja mēs runājam par kaut kādu 0. Gadu metālu. 5. Un 9. Konkrēti gribētos izcelt. Tev arī tie cipari palikuši atmiņā, vai tu tā vispārēji? Man bija 6. Okay. Bet es laikam biju nokačājis arī kaut kādu 8. Vai 9. Man bija sajūta, ka bet tas ir tieši pats, kas 6. Un es nesaprotu vispār, kas ir mainījies. Tur bija tie paši voiceover, tur bija tie paši special move, un tur varbūt bija citi spēlētāji, bet es joprojām nezinu, nevienu hokeju spēlētāju, apmēram pēc vārda, ja neskaitos, nezinu, 5 vai 6 latvieši, apmēram, kas ir jāzina savādāk, ka tevi ir, apmēram, izsūta uz citu valsti. Bet jā, tur, man liekas, bija tīri, nu, plaši pārstāvēts tas smagais žanrs. Tu vēl kaut ko neimdropos? Jā, pēdējais, ko es gribēju neimdropot, es gribēju pajautāt, ko jūs domājat par Tony Hawk Pro Skater soundtrackiem? Super, no. Jo tur noteikti bija System of a Down, bet tad es sāku domāt, vai tur vēl kaut kas bija no kaut kā tādu, ko varētu saukt metālu, jo pateicībā es sāku domāt, ka tur laikam vairāk kaut kāds tur punkroks un altroks un popunks, ne? Nu, jā, nu man tā uz sitienu pat arī nenāk tā konkrēti vārdi prātām, no New Metal tur noteikti bija šis tas, un, bet jā, nu man vairāk no soundtrackiem palikuši atmiņā ar vecienu Need for Speed, kas ir Underground 2 un Most Wanted, tad SmackDown vs. Raw wrestlinga spēles, tur vienmēr bija metal soundtracki, un kas vēl? GTA, San Andreas, tas ir arī, tur labi, tur nebija tik ļoti metals, bet tāpat tās tur soundtracks bija ļoti labs. Tur bija kaut kādi Alice in Chains un vēl kas tur nebija. Jā, nu GTA, man liekas, ka nenormāli kruta tas, ka viņiem faktiski bija playlistas par žāniriem sadalītas. Tur, ja tev galīgi tiešām nekas nepatika no tām piedāvātām radiostacijām, tad man liekas, ka visās, sākot no kaut kāda Vice City, bija radiostacija, kurā nu, tu varēji pats uz savu datoru ielikt folderī dziesmas, ko es saku čais no DC++, kas ir tieši tas, ko es darīju. Un tad tev bija viena radiostacija, kurā vienkārši tev skanēja uz shuffle tās tavas dziesmas. Starp citu par šito runājot, mēs jau aizējām off topic, bet viņi taču pārizdot tās trīs spēles, kā tie trīs vai City un San Andreas, tipā, nu, vizuāli atsvaidzinātas un kontrols arī, jo viņas, tas vecās versijas, viņas baigi sodīgi strādā,
uz datoriem, piemēram. Tā kā, jā, to es baigi gaidu un gribas redzēt, kas tur tam dziesmām notiks. Jā, viņi laikam nevarēja dabūt visus, ko viņi gribēja. Nu, mēs jau vēl to nezinām, viņi nav vēl teikuši, bet tad jau redzēs, drīz jau iznāk. Jā, jā, nu jāsaka, es kaut kur lasīju, ka viņi kaut ko nevarēja dabūt un ka būs kaut kādas tur citas, bet nu jā, redzēs, es noteikti, jā, kā, nezinu, vai tur varēs nopirkt atsevišķi, bet kaut kāda Vice City's noteikti gribētu atsvaidzināt paspēlēt. Digitāli varēs atsevišķi, bet nu, fiziskajā formātā kopā tikai. Ah, okay. A, kas ir fiziskais? Čipa disks? Nu, jā, vai nu... Oh, fuck, man nemaz nav, kur disku ielikt. Gadījumā tā ir memory cards. Un... Ah, jā, jā, pareizi, Switch arī. Jā. Tagad tāda neliela deja vu sajūta uzmetās. Mēs taču kaut kad pagājuši, kad laikam taisījām to top 5 mīļākie videospēļu soundtrack, jā? Jā, mums kaut kas tāds bija. Un tu neminēji toreiz arī, ka tie San Andreas diskus, ka tu taisies pirkt, vai tu to vienkārši tāpat bija pat? Jā, starp citu, viņam fiziskajā formātā ir pieejama, nu, ir pieejama soundtracks, ir, nu, ir divas versijas, viena ir, kur ir divos diskos, nu, vienkārši dziesmas atlasītas no visām radiostacijām, un tad vēl viena versija, kur katrai radiostacijai savus disks, un tur tad, nu, tā kā, principā tu nopērsi lielu grāmatu, kur tu izvalti tādu disku savos vāciņos priekš katras radiostacijas. Es nopirku, tu nopirki? Es nopirku to parasto versiju, kur ir divi, trīs diski, un, jā, man liekas, pat vienā, nu, kolekcijas update'ā minēju to, bet jā, to es īstenībā pārsteidzoši daudz klausos. Ja tu neklausies to disku mašīnā, tad tu dzīvo nepareizi. Vai ne? Tā kārtējā nostaļģija, un patiesībā tas ir baigi spēcīgā lieta, tas tik daudz ko ietekmē. Jā, nu, aizgāja mums noslēgumā tā drusku nobīdi no tēmas, bet tas nekas ir reizēm interesanti arī parunāt par citām lietām, un es joprojām esmu atvērts filmu podcasta idejai, bet ir problemātiski atrast tā saucamo kolhostu, tāpēc joprojām, ja kādam vai kādai ir vēlme par tādām lietām, tad rakstiet un noteikti kaut ko sarunāsim un izdomāsim, bet jā, nu, laikam mēģināsim vilkt tos galus kopā, jo jau pusotra stunda pāri, tā kā Mārtiņ, noslēguma vārdi varbūt kādi. Es ceru, ka es nevienu neaizvainoju vēlreiz ar savu klātbūtni. Es tiešām jūtos kā ciemiņš šajā žanrā, tāpat kā podcastā, jo, nu jā, nu tā nav jau daudzus gadus īsti man tad primārā lieta, bet... Nu, nav tik trakā, kā man likās. Man ir prieks, ka man atsūtīja kaut kādu izvēli, ko paklausīties, un es pat kaut ko atradu. Kādu, kas man arī aizķērās. Un lielā, lai jau katrs klausās, ko grib un kas patīk. Man ir prieks, ka var atrast tādas lietas. Un ceru, ka visiem arī metal mūziķiem Latvijā sanāks atrast savu publiku. To es novēlu kā mūziķis un ceru, ka jums, Džeki, arī viss ies priekšā podcastu, tā kā paldies, ka uzaicinājāt, un tad, ja jūs gribat dzirdēt, ar ko es nodarbojos mūzikā, tad grupa Nova Coma, pēdējā laikā esmu piespēlējis klāt arī Pink Floyds, un jā, mums ir kādas 50 sērijas ar podcastu. Viss ir slikti ar Mārtiņu un Jāni, tas ir tas, kā mani var atrast. Tā kā jā, paldies. Jā, tos linkus mēs arī atstāsim video aprakstā, lai cilvēkiem vieglāk un ātrāk uzspiest gan uz grupu, gan arī uz jūsu podcastu. Tad liels paldies, ka atradi laiku, lai atnāktu ar mums te parunāt, un cerams arī jūs redzēt diezgan ātri atpakaļ, cerams līdz gada beigām. Tā kā arī, lai jums viss izdodas, paldies, un paldies visiem, kas klausījās. Tad līdz nākamajai reizei. Čau.